Kāds no dalībniekiem uzskata, ka iepriekšējās kapteiņa vēlēšanās Tunēs pieturējusies pie tā plāna, ka katram ir jāaiziet vienu reizi par kapteiņu? Un ka tieši tu esi balsojis par kādu, kurš jau iepriekš ir bijis kapteiņš. Kādēļ tev prāt tādas domas, ka tieši tu tā esi? Drīkst zināt no kā? kurš tā teica? Es nezinu. Es nezinu. Tāpēc, ka patiesībā mēs jau otrajā nedēļā laikam piefiksējām, ka kāds bija balsojis par kajaku. Nu, atkārtot, jo viņš jau ir bijis. Kāpēc tāda sistēma, es nezinu. Acīm redzot, kādam nepatīk, kad, nu, ir tas cikls noteikti pirmajā nedēļā. Nu, pirmās sešas reizes, lai viss iziet, es nezinu. Bet attiecībā uz mani, es nezinu, kāpēc tāds viedoklis ir. Vai nākamajās kapteiņa vēlēšanās tu balsos par kādu, kurš vēl nav bijis? Par Marbelu. Es balsošu par Marbelu un es ļoti gribētu balsot par Hasiju, bet, nu, pēdējā nedēļā, kad būs sastais. Jā. Nu, es gribu, lai viņi iziet to ciklu, bet tāpat laikā, nu, viņai ir jāpamaina attieksme bišķiņi. Lai viņa nav tā sadzīves kā līdera tur visu laiku. Viņai bišķi vajag nolaisties no saviem augstumiem. Vai tu pēdējā nedēļā atteiksies no šī cikla? Es nezinu. Es nezinu. Man ir jāskatās. Ja būtu jābalso tagad? Ja tagad? Jā. Vai nu Hasija vai jau bijušie kādi? Nē, ja tagad ir tikai palikusi Hasija, kur nav bijusi kapteini, un tev tagad ir jābalso par nākamo kapteini. Uz doto brīdi es iespējams balsot par kādu citu.